Re, viss ēters ir te! Rīgā šodien tiekas Latvijas vēstnieki, kuri strādā ārvalstīs vai rezidē galvaspilsētā. Tā ir reize, kad satikt kolēģus, dalīties pieredzē un pārrunāt ārlietu dienesta prioritātes un aktuālos uzdevumus. Vēstnieki pat labam tiekas ar valsts prezidentu Egilu Levitu un pie Rīgas pils atrodas arī kolēģi Ina Strastiņa, kur mums pievienojas tiešraidē. Ina, sveicināta. Tu šodien arī tikies ar vēstniekiem, stāsti, kas šajā tikšanās reizē vēstnieku sarunās ir tas aktuālākais. Jā, labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. No dienu mēs esam pie prezidenta pils un kāpēc? Tāpēc, ka tieši pulksteni 6 šeit sākas pieņemšana pie prezidenta. Šeit ir ieradušies 45 mūsu vēstnieki, kuri strādā tātad ārvalstīs vai arī rezidē Rīgā, sedzot šīs zemes no mūsu Latvijas. Un šeit ir vēstnieki no Austrālijas, no Indijas, no ASV, Kanādas, Gruzijas, Baltijas valstīm, visi, kas vien varējuši būt un kur mums arī ir pārstāvniecības. Un jāteic, ka tiešām šī ir īpaša reize, jo šajā nedēļā vēstnieki var satikties ar tātad valsts augstākajām amatpersonām, tātad ar prezidentu kungu, tad arī ar valsts tātad premjerministru, saimnes priekšsēdētāju, ministriem, nozara pārstāvjiem, uzņēmējiem. Un tas kopējs uzdevums ir, protams, citam citu satikt, dalīties pieredzē, bet arī saprast, kādas tad ir ārlietu dienesta prioritātes un galvenie uzdevumi. Un tas ir ļoti būtiski šajā laikā, ļoti sarežģītajā laikā, kad Krievija ir sākusi karu Ukrainā. Un Jāni, jāteic, ka neviena no mūsu vēstniecībām, kas strādā pat viss tālākajā zemē, nevar no tā izvairīties, jo šis temats ir absolūti visu vēstniecību dienas kārtībā. Un kā Krievijas sāktais karš Ukrainā ietekmē mūsu vēstniecību darbu? Jā, tiešām tas ietekmē ļoti daudz. Nu, tas pēdējais un karstākais notikums, protams, ko mēs stāstījām vakar, ir, ka solidarizējoties ar Igauniju, arī mēs samazinām vēstniecības līmeni Maskavā. Tātad mūsu vēstnieks Māris Riekstiņš līdz 24. Februārim atgriežas no Maskavas, jo šādu prasību izteica Krievija Igaunijai, tātad samazināt šo vēstniecības līmeni, un arī mēs esam tādu pašu prasību izteikuši Krievijas vēstniecībai šeit Latvijā. Tātad tās ir tādas ļoti nozīmīgas pārmaiņas, kas tieši ir sakarā ar šo Krievijas sākto karu Ukrainā. Bet arī es parunāju šodien, piemēram, ar vēstnieku Amerikas Savienotajās valstīs Māris Selgu, kurš arī pastāstīja, kā viņu darbs ir mainījies. Protams, tas ir visu laiku strādāt Latvijas labā, bet Ukraina šeit neizpaliek. Un, piemēram, viņiem ir jāstāst amerikāņu uzņēmējiem un investoriem, ka ir droši investēt šeit Latvijā, jo ir, kas ir iedomājušies, ka mēs esam tomēr tādā apdraudētā zonā un ir radušies jautājumi, vai pie mums ir droši investēt. Protams, mūsu vēstnieks Ukrainā tieši strādā kara zonā un katru dienu ir reālā kara situācijā, bet, piemēram, vēstnieks Moldovā Uds Mikuts, arī ar kuri šodien satikos, stāstīja, kā viņi, esot uz robežas ar Ukrainu, izjūt šo kara situāciju, šo spiedienu un arī šo drošības apdraudējumu. Tā kā, Jāni, tiešām katram vēstniekam ir savs stāsts un tiešām mūsu vēstniecību darbs ir ļoti aktuāls šobrīd arī valstīs stāstot gan par mums, gan arī par Ukrainu. Un par to mēs visu plašāk arī pastāstīsim panorāmā. Jāni? Lūk, tāds mūsu diplomāta darba prioritāte. Paldies tev par to, Ina Strastiņa, vēstīja par Latvijas vēstnieku tikšanos.